galvenajām aktivitātēm šodien, kas attiecās uz profesionālo darbību, notiks pēc dažām minūtēm NATO zālē. Tā ir ārkārtīgi svarīga tēze. Un ziniet, visu pirms laikam darīsim tā, nu tā kā pie daktē. Nu, ir tāds, nu, tā kā tikai jūtamies labi uz darbu ejam, bet saistībā par darbu pirgu, par visu to, kas jūtarmiņā mums rāk ietekmē, droši vien sajūta tāda, ka nu tā kā galva drusku sāp, bet nu domāt varam. Rokas varbūt, ka tā kā mēģina uz citu pusi, kājas vēl kaut ko citu darīt, bet no otras puses raugoties, protams, ka Jā, labdienas, jā. Jā, paldies, ka liela atsaucība un tā tēma jau ir tev uz šiem plakātiem salikta. Tās ir tās profesijas, ir tabās pusēs, kuras tad Liepājā reāli strādā un darbojās. Un šodien izstādi ražots Liepājā, kur Liepājas ražotājiem un pakalpojumu sniedzējiem ir iespēja visiem liepājniekiem parādīt to, ko mēs ikdienā neredzam. Mēs neredzam to, kas tiek saražots un eksportēts no Liepājas.